Labvakar vēlreiz, un parunāsim par attiecībām starp vecākiem un bērniem. Tie maziņi ir jāciena, un tad jau viss būs kārtībā, tad jau arī tā klausība būs. Bet, protams, pieklājības un uzvedības normas ir jāmāc. Un tad ir tad, kad tie bērni izaug lieli, tad mammām nav tur deguns jābāž iekšā. Nav ko jāzvan dēriņam, ko tu dāri, vai tu paēdi, ja? Ja briesmīgi nebūs ēdis, tajā gal galā pasūdzēsies mammai pats. Vai tiešām tām mamām nav ko darīt? Tas ir pazemojoši. Jo tam puisim jau ir vīra kārtā, viņam jau ir 20 un pat vairāk. Un vai ēšana ir dzīvē galvenā? Man arī šobrīd slimošana nolika pie vietas. Jo es arī nemācēju atkāpties malā un dot vietu savai meitai. Jā. Es arī. Un tagad, kad man sāp kāju, un nevar vairs 4 no rīta auliekšot, cik jauki? Viņa ir uzņēmusies atbildību, ja viņa to var un prot. Un paldies tev, meitene, par to. Jo kāda piemēra rādījusi savai mazmeitai? Nu, ne jau to labāko. Bet tad, kad mazmeitiņa man izmērcē kājas, notīri papēž un nogriež nagus, es viņai saku paldies tev, mīļumiņa, jo tik labu kā tu neprot neviens. Nu jā, viņa arī mūst. Es arī mūst, ka man slavē. Tas ir normāli, mēs taču pēc būtības visi esam kautrīgi. Nu, kad vajag uztaisīt lielu dušu, es varu arī pateikt diezgan skarbi, un tad gan neviens nepadomās, ka es mūst un esmu kautrīga. Esmu. Bet ja vajag, var jūs sakratīt, ar pirkstu parādīt, jo kādam arī tas jādara. Man šobrīd atbrauc no rīta un apgriez matus, ko jūs visi redzat, un es jūtos daudz, daudz jaunāk. Jo pirmoreiz 40 gadu laikā man ir nogriez tā, ka man griez kādreiz, kad man bija 15. Un cilvēks, kas to darīja, Anit, man ir tādu sajūtu, ka es to daru savai mammai. Es jau jums teicu, man ir guds būt par virsmāti. Un tāpēc man ir tik daudz bērnu, un tie visi esat jūs. Un tā mātes mīlestība, tai taču robeža nav. Bet arī mātes ir tikai cilvēki, arī viņas kļūdās. Un tas arī ir cilvēciski. Bet laicīgi pateikt, piedod man bērns. Ja, man arī tas jāsaka. Piedod man bērns, liepnības bija par daudz. Tāpēc šajā vasarā man viņa ar sišanu izsit laukā un paldies Dievam par mācību. Un ieteikt visiem ar sevi parunāt, un to arī sauc par meditāciju, kad tu atslēdzies no visu apkārtējiem trokšņiem un ieklausies sevi un tu runā ar sevi. Un šī runāšana ar sevi ir kontakts ar augšu. Jo tā atbilde jau arī atnāk. Nesteidz. Un šai gadā lūdzu nesteidzieties. Nedēļa ir tikko sākusies, jo pāris dienu laikā ir pietiekoši daudz avārijas notikuši. Tas nozīmē bez tādiem milzīgiem upuriem, bet vienalga tie ir brīdinājumi, mīļie, nesteidzieties. Tad, protams, apzināties, cik tev ir gadi, vai tu var kāpt uz mots. Ja tu nevar viņu novaldīt, varbūt nevajag. Un vai tā ir izprieca? Tā nav izprieca. Un par sliktiem ceļiem ar mocu braukt nevar. Es arī jaunībā, jā, man vīram bija javiņu. Un kas atcerās, kas ir javiņu, tas zina, kad viņi tā labi brauca. Un par visādiem ceļiem un neceļiem. Un tad vienreiz man tā pameta gaisā un es apsēdos uz zemes. Bet es biju stāvoklī. Ar bērnu viss bija kārtībā un man nekas nenotika. Jo ir jau vēl viena lieta, ka noteikti ir jāpiedzimst. Tas arī piedzimst. Bet, protams, šodien, kad es runāju ar topošām māmiņām, arī uz velosipēdu nāko kāpt, ja ir nestabila diena un ja punci ir bērns. Arī smēķēt māmiņām topošām un esošām nevajag, jo tas nozīmē, ka smēķē jūsu bērni, kur vēl tikai top. Vai tādi, kas ir tikko piedzimuši.
ir pārāk daudz visādas kaitas. Arī kauli locītavas maziem bērniem, ja mammas smēķē. Jo jūs atņemat skābekli savam bērnam, gan piedzimušam, gan nedzimušam. Tad padomājiet, ak jūs esat nervozi. Iedzeriet nomierinošu tēju. Un varbūt brīžiem vai kārtīgi izsvīst. Lai mīļoties vīrietis sīvu noper ar natrem, pirtī. Natris vispirms karstā ūdenī, pēc tam augstā un tad zvetē kārtīgi. Labi, vakarā vēl būs pumpas, no rīta pumpa nav, bet jūties kā no jauna piedzimis. Mums viss, ko vajag, ir šeit. Gan tās zāles, gan tās nezāles, kuras ir zāles, gan tas ēdiens, kas mums ir nepieciešams, mums nevajag nekādu eksotiku, jo mēs neesam pērtiķi, kurus var barot ar banāniem. Mums ir āboli, mums ir avens, mellens, mums viss ir. Pilni meži, pilni dārzi. Man ir prieks, kad nākošais gads būs tikpat pavasarīgs kā šis pavasars, kad cilvēks sapratīs, kad jākop ir savs dārziņš, kad jāiestāda savu krūmiņu un jāēd savus odziņus. Jo, ticiet man, visu nemaz nevar nopirkt, ko labi gribētu. Un visur ir daudz cukurs. Mums to nevajag. Atceraties, kas tad bija mīļākā zapti? Nu, brūklens ar āboliem, bet cukuru tur lika ļoti maz. Nu, un tad kā tā cukura, taču gāja mana vecāka paudze, karlaika paudze, tad nebija tā cukura. Man to brūkaņu jau var savārīt arī bez tā cukura, nevienmēr jāliek saldētavā. Lai es sablēnerētu brūkaņu liek no rīta putrē kāp, kas ir auzas ar ūdeni. Un ziniet, garšīgi un sātīgi. Un pundas arī neburbuļo. Viss kārtībā. Un paskatiet, zirgi ēda auzas un kas par varaniem rumpiem. Kas par fantastiskām acīm vien no gudrākajiem dzīvniekiem pasaulē. Kā viņi mīl savus saimniekus. Un tad paskatieties acīs savam sunītim, savam kaķītim. Viņi jūs mīl bez noteikumiem. Nu, es savējos arī. Mums gan rindā desmitais stāv, kur meitiņa aiziet pie pieturs pabarot. Jo kā tu skatīsies acīs kaķītiem, kuram tukš vēders? Jo mūsējie viņa zem prom. Nu, ja mūsējie nolemis, ka viņš te nevar nākt, nu, tad viņš meklēs kādu cits mājas. Nu, tā, nu, tie ir tā bātie likumi. Viss atkarās no bara vadoņa. Nu, mums kaķu baram vadoņi ir divi. Katram sava loma, katram savu teikšanu. Un ģimenē jau arī ir divi, tētis un mamma, kas ir vajadzīga visiem bērniem, visām mājām. Un, diemžēl, mēs to ļoti bieži saprotam tikai tad, kad viņu vairs nav. Tāpēc tagad sakiet tos labos vārdus. Man arī sev sakiet. Labi, labi, kāds jau teiks, ka nevajag sev slavēt, bet ar sevi runājot jau drīkst. Kāpēc jūs nevarat pateikt, cik labi jūs šo darbiņu esat izdarījuši? Tagad arvien vairāk sievietes saka, jūs man par rokdarbiem. Bet tā ir ļoti laba relaksācija un brīnišķīgas nervu zāles. Tas tiešām nomieri. Man nav savā laikā adīja vai tamborēja vai pat šuj trīs dažādas gabalus. Kaut ko mazāk, kaut ko lielu un kaut ko pa vidu. Jo mēs cilvēki esam tādi diezgan slinkas būtnes un tam mums daudz kas ātri apnīk. Nu, tad ķeramies pie nākošā. Un beigās paiet kāds laiks, un tev ir vesela trīs priekšmeti gatavi. Ah, pa kur lai tu uzspēji? Nu, redz. Nu, kaut kā jau tas savs slinkums arī jāapkaro, jo vienmēr mēs atradīsim iemeslu, kāpēc tas nav jādara. Nu, tādi jau mēs esam. Ne labi, ne slikti, ne ļauni, bet reizēm mēs slikti rīkojamies. Un visbiežāk, mēs pret sevi slikti rīkojamies.
Bet neaizmirstiet, jūsu ķermeni komandē jūsu smadzenes. Un šodien ir svarīgi, ko jūs domājat, ne tikai, kas jums tā ātri tie vārdi pārskrien par lūpām. Mīliet sevi un mīliet pasauli. Un tad tie vārdi par lūpām nemaz tā neskries, kurus nevajag. Un galgalā, ja jau skrien, priekš tam jau ir plauksta, muti ciet. Bet, ja vajag kādam labu kaut ko pateikt, kā es arī aptiekā pateikt cilvēkam, es jums novēlu priecīgus slimniekus, dariet to. Un ja jūs redzat tajā pašā aptiekā, tam cilvēkam, kas tur strādā, kāds dara pāri, ot tad gan muti neturiet ciet. Tiem bļāvējiem aizturiet muti. Bet jums nav jābļauj, pasakiet klusi, mierīgi, un jūs sadzirdēs. Atā.